Re, viss ēters ir te! Iztulkot un izprast, kādas sajūtas autoriem bijušas kantātas radīšanas mirklī, mēģināt izdzīvot to caur šodienas skatu un emocijām, apjaust, cik aktuāli šī kantāte ir arī šodien. Tāds bija mērķis iestudējot kantāti Dievs tava zeme deg. Bet kā to panākt, diriģējot jauniešu kori? Tās latviskās un tās piederības emocijas ļoti daudziem ir nu, tādas zināšanu līmeni iegūtas, bet nav varbūt piedzīvotas. Un tad mūzikas valoda ir tas, kas ļauj tev sajust to tekstu caur skaņas vibrāciju. Man liekas, tā ir tā viena no svarīgām lietām, ko šādu mūziku atskaņojot un īpaši par to domājot. Tu vari apgūt un tu vari jaunajā cilvēkā vismaz parādīt to iespēju. Pirmo reizi kantātas atskaņošanas vēsturē lūkšana tika tulkota zīmju valodā, ļaujot nedzirdīgiem un vaidzirdīgiem klausītājiem sajust mūzikas vibrācijas. Emocijas ir ļoti, ļoti intensīvas. Šis pasākums īstenībā rezonē manī ļoti. Šī mana pirmā kantāte. Līdz ar to šīs pirmās emocijas es ilgi atcerēšos. Iespaidi brīnišķīgi. Parasto kantātu mēs klausāmies novembrī, ka mums ir gramatiskie notikumi, bet šoreiz Ukrainas dienas, svētku dienas priekšvakarā labāk kaut ko nevar iedomāties. Bērnam jāsaprot mūsu tautas vēsture, un tāpēc es sapratu to, ka viens no veidiem, kā viņam labāk iepazīt vēsturi, arī piedzīvot šo unikālu skandarbu, kas tapa ļoti vēsturiskā periodā mūsu tautai. Es domāju, ļoti līdzīgi arī, kas tagad notiek arī Ukrainā, kur arī tagad zeme deg, un es gribēju viņam pastāstīt par, lai viņš labāk saprotu vēsturi, ka vēsture atkārtojās, un par to, ko mēs izcīnījām savā laikā, tagad Ukraina cīnās par to. Lūcijas Garūtas un Andreja Eglīša nozīmīgajā opusā ieklausījās Eva Heinsberga, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.